Un, nu, tur mums lielas cīņas. Kādu? Dzintara pludmales ziemā. Dzintara pludmales ziemā. Dzintaru. Dzintara pludmales. Jā, lūdzu sākam. Atvainojiet ceļu inspekcijā ziemā. Šeit ir nudistu pludmale. Kāpēc jūs esat apģērbusies? Atvainojiet, cienīties, es nezināju, ka šeit ir tādi noteikumi. Ja es drīkstu oponēt, vēlns nekad nenokavē autobusu. Ziniet, būs jāmaksā sods, un sods ir cilvēki, kuriem nekad nav vaļas. Ak, Dievs, tik smagu sodu es neesmu gatava maksāt, varbūt es varu jums atstrādāt kā savādāk. Jā, kāpēc ne? Man kā reiz ir viens piedāvājums, ja jūs neatteiksieties. Redziet, esmu jau te savākusi dažus dzintariņus, un mēs domājam, ka mūsu civilizācija jau tuvojas savam dienvidum, un es arī varētu jūs dienvidum patuvoties. Es ceru, ka jūs esat informēti, ka dienvidi ir lejā, jo ko novēlēt tam, kas zaudējis godu. Jūs man spļaujat sejā šādi, ja? Es mēģinu izlīdzēties, un jūs man spļaujat sejā. Nu, jāsaka tas, ka šis sods man būs pat glaims, jo jūs esat tīri. Jā, ķermeņus vieno bauda, dvēseles vieno ciešanas. Jūs arī savā dzīvē esat jūtas pāri darījumu, ja? Jūs ziniet, kā tas ir, kad pienākat kādam klāt un kāds jums saka nē. Ir tikai viena lieta, kas man ir spējusi sirdi, tā teikt, atjaunot pēc šādiem atraidījumiem, varbūt tas arī jums līdzēs. Katra vīra vājības var redzēt viņa sievā. Šķirieties, draugs, šķirieties! Es jums pateikšu priekšā, es nekad neesmu bijis precējies. Vai ko tad tas gradzens pirkstā? Tas tik tā rekvizīts, jo kas ir Otello? Dieva gara cilvēks, bet es jūsu priekšā cilvēks ar rekvizītu pirkstā. Jūs ar mani runājat ar tādiem vārdiem, ka nevis atcaucat mani Šekspīra plūsmu un radiet manī sajūsmu, gribas mesties jūs apskāvienos, bet es nedrīkstu. Jo man māte teica, ka tad, kad es satikšu vīrieti, kurš šādi man iespaidos, man viņam ir jāsaka, klusēt laimē un nelaimē var tikai varonīgais. Tad mēs paklusēsim. Izraušu tevi no rokām, kad divi cilvēki ķīvējās, viņu muļķība līdzinās 100 ēzeļu muļķībām, ja jūs saprotat, ko es ar to domāju. Man šķiet, es pārāk labi saprotu, ko jūs ar to domājat. Redziet, kam nav sevī dzirksteles, tas velti to sauc un meklē. Greizsirdībai viss ir skaidrs, paspējas. Un kas tad jūs ar greizsirdībai ir skaidrs? Tas, ka es jūs mīlu. Un es gribu jums vēl ko vairāk teikt. Mana mīlestība pret jums ir klusēt laimē un nelaimē. Tikai varonīgais.